Latvijā ir vairāk nekā 3600 piesārņotas vai potenciāli piesārņotas vietas. Bieži vien piesārņojums nav vizuāli redzams un novērtējams. Lai šādas vietas pārvaldītu, ir izveidota piesārņoto vietu pārvaldības sistēma – pvps.vvd.gov.lv. Informācijas sistēmai ir divas daļas – publiskā un autorizētiem lietotājiem. Publiskajā daļā ik viens var atrast informāciju par jau reģistrētajām piesārņotajām un potenciāli piesārņotajām vietām Latvijā, izsekot to atrašanās vietu un iepazīties ar piesārņojuma aprakstu. Ja plāno iegādāties īpašumu, droši ej uz piesārņoto vietu pārvaldības sistēmu un pārbaudi gan īpašumu, gan tā tuvumā esošās piesārņotās un potenciāli piesārņotās vietas. Sistēmas lietošana ir ieguvums ikvienam Latvijas iedzīvotājam, īpaši noderīga zemes īpašniekiem un lietotājiem, valsts un pašvaldības iestādēm, nekustamā īpašuma attīstītājiem, teritoriju plānotājiem un licencētiem komersantiem. Īpašnieki sistēmā var iepazīties ar savu nekustamā īpašumu aktuālo informāciju, pilnvarot licencēto komersantu darbam īpašumā, piemēram, izpētei, sanācijai, vides atveseļošanai vai monitoringam. Autorizētajā daļā pilnvarotie licencētie komersanti varēs iesniegt un saskaņot visas konkrētās vietas dokumentus, piemēram, saskaņot izpētes darba uzdevumu, iesniegt izpētes rezultātus, aktualizēt informāciju par piesārņotajām un potenciāli piesārņotajām vietām, saskaņot sanācijas programmu, iesniegt sanācijas rezultātus, iesniegt un uzturēt monitoringa datus. Līdz ko sistēmā tiks ievadīti dati par piesārņojumu un piesārņotās vietas kontūru, informācija būs pieejama gan publiskā portālā, gan nodota citām valsts informācijas sistēmām, nodrošinot datu efektīvu apriti. Šie un citi dati no piesārņoto vietu pārvaldības sistēmas būs pieejami citām informācijas sistēmām, un tos varēs izmantot jebkurš. Procesa dalībnieki varēs viens otru pilnvarot sistēmā, lai ātri paveiktu darbību un apsaimniekotu konkrēto vietu. Nāc un izmanto sistēmas iespējas. Tēmturis kopā par tīru vidi.